Igatas svētā Jāņa Kristītāja un Marijas Magdalēnas baznīcas pamatos iemūrēts akmens, ko no Izraēlas savulaik atvedus šī projekta idejas autora Svetlana Liepiņa. Baznīca celta ar domu, ka šeit prioritārs būs lūkšanas par bērniem, un par nedēļām mainoties te notiek dievkalpojumi vai svētās mīsas. Iespēja te pulcēties izmantojuši arī pareizticīgie un baptisti. Atzīmējot Igatas baznīcas gada jubileju, dievkalpojumu kopīgi vadīja katoļu priesteri un luterāņu mācītāji. Šī šķelšanās, kas, diemžēl, ir kristiešu vidū, tiek pārvarēta ar tādu cieņu, ar sapratni, iejūtību vienam pret otru, iepazīstot to, kas katra kristieša tradīcijā ir arī tāds kā bagātība, kas mums vieno un reizē arī, ko mēs varam otram piedāvāt. Gan baznīcas atklāšana, gan tagad jubilejas svinības notika lūkšana nedēļas par kristiešu vienotību laikā, kas, ņemot vērā šīs baznīcas statusu, ir visai simboliski. Skaisti, kad ir svētā Jāņa Kristītāja un Marijas Magdalēnas godam, veltīts dievnams, un patiešām šie arī svētie, viņi mums atgādina, ka mēs visi esam aicināti uz izaugsmi, uz lielāku ticību, cerību. Mīlestību, savstarpējo izpratni un arī piedošanu, jo sevišķi Marijai Magdalēnai nācās saņemt īpašu Dievu piedošanu par to, ko viņa darījusi. Mēs arī bieži daudz ko esam darījuši sliktu, tāpēc šī vieta, kur mēs varam atjaunoties un šķīstīties un stiprināties, kā par to ir liels prieks. Šo baznīcu par savu nu sauc gan daudz tuvākās apkārtnes iedzīvotāji, gan ir tādi, kas uz dievkalpojumiem mēro arī visai tālu ceļu. Cilvēki brauc no daudzām vietām, jo katoļiem arī tas raksturīgi, kad mazās katoļu draudzes likvidējās un mums šeit veidojās, un tad mums pat brauc no bijušās katoļu, Mazsalacas draudzes brauc no Turaidas katoļu, nu visapkārt brauc šeit uz mūsu baznīcu, lai piedalītos šajās svētajās misēs. Luterāņi vairāk vietējie, bet tomēr brauc no Limbažiem, no Rīgas, no Salkrastiem. Tā kā cilvēka atsaucība ir milzīga un vēlēšanās būt šajā baznīcā, lūgt Dievu piedalīties liturģijās. Nu, tā vēlēšanās ir ļoti liela un to mēs redzam. Un patiešām šis ir tas laiks, kad cilvēki varbūt nenāk baznīcā modas pēc, patiešām viņi nāk aicināt. Patīkam tā aura un tāpēc arī ir prieks arī būt šeit. Protams, man patīk arī Rīgā, es esmu no Jēkaba katedrāles draudzes, kur es esmu kristīts. Bet šajā baznīcā nu, arī ir kaut kāda īpaša atmosfēra, kas nu, šeit, nu, paskatieties pašas, nu, ir jauka tā un jauka cilvēka apkārt un tas viss kopā nu, rada tādu patīkamu sajūtu. Par to, ka ne tikai svētka, bet arī ikdienas dievkalpojumi šeit tiek labi apmeklēti, gandarīts arī luterāņu mācītājs. Salīdzinoši daudz vairāk nekā uz regulāriem dievkalpojumiem lauku draudzēs noteikti šeit ir daudz vairāk, es domāju, ņemot vairāk, ka tā ir jauna baznīca, jauna vieta, jauna cilvēka, bet apmēram mēs varētu teikt sākot ar 30 cilvēkiem, 40, 50 atkarībā no svētdienas, jo ļoti bieži mums ir kristības, iesvētības, gandrīz katru svētdienu tas ir vismaz manos dievkalpojumus. Tā kā ir, cilvēki nāk un paliek. Gan baznīcas celtniecības process, gan nu darbība ir cieši saistīta ar netālo Igatas pili. Vietējā atzīst pils, Cirnavas, Emīļa Melngaļa, muzejs un baznīca veido vienotu kompleksu, kas kalpo arī kā veiksmīgs turisma objekts. Šajā jomā novadā sāk veidoties vēl kāda iniciatīva. Sutraba ceļš tas vedīs arī cauri Igatai. Mums, kā pilī, ir Auzeres deliģējs, un mēs varēsim deponēt un rādīt cilvēkiem pašu svarīgāko, kas ir. Tas ir zobens, roze, šī mīlestība, šis, jo mums ir arī kāzes. Jā. Līdz ar to tas, lai ir, kā varētu teikt, tāds kā kāzām, lai aizdomājas, lai nebūtu šis naids un šķēršļi. Baznīcas jubilejai par godu izveidots arī tās logo – eņģeļa apveidā, kas turmāk kalpos kā atpazīstamības zīme šim pirmajam ekumeniskajam dievnamam Latvijā. Aiga Vendeliņa, Arturs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.